Ja arī tiktu īstenoti visi pašlaik pieejamie atbalsta pasākumi bezdarbniekiem, to skaitā kursi, dažādas stipendijas un pārkvalificēšanās iespējas, tie aptvērtu tikai pusi no cilvēkiem, kuri ir bez darba. Pabalsts saņemšanas laiks un apmēri rūk, bet labklājības ministrijai nav skaidru ideju, ko darīt ar pārējiem. Turpina Gunds Bojārs ar Panorāmas fokusu. Septembrī cilvēku skaits, kas ir bez darba, tuvojas jau 150 tūkstošiem. Augustā vien par bezdarbniekiem kļuvuši 10 tūkstoši. Pabalsts šobrīd nesaņem jau vairāk nekā pusi cilvēku, un to skaits pieaug, jo pabalsts termiņi izsīkst. Uz strauju ekonomikas atvesējošanos un lērums darbvietām šobrīd cerību nav. Savukārt esošie atbalsta mehānismi nepietiek pat pusē. Lai apturētu bezdarba kāpumu, darbdevēju konfederācija aicina valdību uzrunāt privāto sektoru. Maksimāli mēģināt darbiniekus neatlaist, bet pārorganizēt darba laiku, samazināt darba stundas un arī pašiem darbiniekiem ar izpratnes to raudzīties, nerīkot uzreiz lielās protesta akcijas, bet saprast to, ka kaut noteiktu ienākumu līmeni ir jāspēj sniegt arī citiem kolēģiem. Otrs lūgums būtu uzņēmējiem savos kolektīvos mēģināt atrast vietu vēl arī bezdarbniekiem. Gan es, gan mani kolēģi ļoti daudzās Eiropas valstīs aicina tiešām radīt šīs sociālās darba vietas. Tā ir viena iespēja, tātad piesaistīt cilvēkus minimālo algu kādiem noteiktiem darbiem. Tas, protams, ir ļoti cēls aicinājums, un es ceru, ka uzņēmējs to atsauksies. Bet, protams, nekad nevar paļauties uz to, ka privātajie uzņēmumi, kur galvenais mērķis ir peļņa, ka viņi darīs kaut ko tādu, kas viņiem nav tieši komerciāli izdevīgi. Jā, cilvēki dara daudzas lietas, kas viņiem nav izdevīgi tieši naudas izteiksmē. Viņi, piemēram, ziedo labdarībai. Ļoti apsveicam, bet nav nekādu veidu, kā viņus varētu piespiest to darīt. Labklājības ministrijas šādu rīcību apsveikt, taču lūd, ko tādu uzņēmējiem var saprast, tomēr neuzrīksts. Panorāmas fokus aptaujā tie uzņēmēji arī apgalvo, ka viņu iespējas ir izsmelts. Es domāju, ka mēs esam tik sociāli šobrīd atbildīgi, cik tas vispār šajā situācijā ir iespējams. Un mēs mēģinām optimizēt jebkādas un dažādas izmaksas, bet ja mēs skatāmies darbinieku skaitu, tad pēdējā gadā mums samazinājums ir ļoti mazs. Arī tādā vērienīgā projektā kā Gaismas pils papildu strādājušiem vietas diemžēl neatrastos. Par Gaismas pilu runājot, tā vienkārši un saprotam. Latviešiem esot un šeit dzīvojot, mēs izprotam to situāciju. Nu, šobrīd ir nodarbināts maksimāli iespējamais cilvēku skaits, un uz to netiek ekonomēts. Mēs faktiski līgumslēgšanas brīdī, kā arī solījām, ka mēs mēģināsim darīt ar maksimāli iespējamo resursu, kas ir šeit, un mēs esam piesaistījuši ļoti daudz apakšuzņēmējus. Kāda īpaša sociālās atbildības soli nav gatavs spērt arī, piemēram, mazdarbnieku ķēde Maksima. Vai šādu ierosinājumu var attiecināt uz privātu uzņēmumu, ka, piemēram, es nezinu, 10 cilvēkiem samazinot algu, mēs apmaksāsim 11. Kā jūs teicu, mēs algu stingri vadam pēc tirgus tendences, mēs veicam pētījumus, mēs pērkam pētījumus. Vai mēs redzam šā iespēju savā uzņēmumā kaut ko tādu nodrošināt, es kā personāla vadītāji šobrīd to neredzu, jo es nevaru to ekonomiski pamatot. Tiesa savukārt neizslēdz iespēju, ka valsts varētu interesēt uzņēmējus iesaistīties bezdarba problēmas risināšanā. Ja mēs zinām, ka nākošā gada, teiksim, būvniecības programma ir tāda un tāda, kaut kādā saprotamā apjomā, ir uzņēmumi, kuriem ir atbilstoša kvalifikācija, pieredze to darīt, jā. Gribētu teikt arī Latvijas uzņēmumi, jā, jo tādi vēl ir palikuši, nav tā, ka mums neviena vairs nav. Viņiem ir iespēja kandidēt uz šiem projektiem un iespējams, ka viņi saņem plus vienu punktu. Tas nebūtu daudz prasīts konkurencē pret citiem, ja viņi sadarbojās ar valsti un nodrošina šīs darba vietas. Rīt temat turpināsim un runāsim par jaunām idejām bezdarba mazināšanā. Gunts Bojārs, Ainis Kupčs, Panorāmas fokus.